noskaidrojumu, kāds būs certificēta nekustamā īpašuma vērtētāja viedoklis par provizorisko vērtējumu gadījumā, ja pircējs izmantos hipotekāro kredītu. Apkopojot iegūto informāciju, nosakām reālo pārdošanas cenu, atbilstoši jūsu noteiktajiem termiņiem. Lai par mūsu noteikto pārdošanas cenu arī veiksmīgi veiktu darījumu, ir jāievēro pareizi pārdošanas principi. Kā tad sagatavot savu īpašumu pārdošanai? Un kā pareizi veikt komunikāciju ar potenciālajiem pircējiem? Seko mums! Pastāstīsim! Halo, halo! Čau visiem! Čau visiem! Varbūt kāds uzrakstīja mums dzird? Es redzu, ka sieva skatās. Sieviņ! Dzirdit mūs? Čau Andrejam! Pauls! Pauls pieslēdzies Elīna! Jā, tikai mums tu būs bremzīti ar telefonu. Vārds ko, draugi, gribu pakomentēt bišķi šīs dienas tikšanos mums. Mēs ar kolēģiem esam izdomājuši palaist tādu atsevišķu rubriku mūsu Facebook lapā, kur mēs varētu padalīties ar mūsu lietām, ar ko mēs nodarbojamies, ko mēs daram, kas ir tas, ar ko mēs saskaramies. Nekustamā īpašuma sfēra ir ļoti plaša un Lūdzu, mēs esam izveidojuši atsevišķu rubriku, domājumā daļa, kurā mēs varētu sēdēt pie šī old school vecā apaļā galda un padomāt, parunāt, pastāstīt, padalīties. Jūs varētu uzdot jautājumus, ja jums tādi rodas, skatoties šos live tiešraides. Kā jums domājumā daļa? Nosaukums. Pats nosaukums, man liekas, ļoti tāds aizstošs, jo domājumā daļa, tas ir vispār aizstošs jēdziens nekustamajam īpašumam tēmai kā tādai. Tāpēc es domāju, ka šis podcasts, tieši šis nosaukums podcastamam ir diezgan veiksmīgi izdomāts. Te arī redzēsim atsauksmus no skatītājiem. Esmu dzirdējis, ka podcasts īstenībā nav video sižets, bet tieši ieraksts. Tu klausies podcasts? Jā, diezgan bieži. Nu, centušamies dot Kudrus atbildēs pat uz stulbējiem jautājumiem. Vai otrādi, nu kas sanāk? Pirmā reize, kas sanāk? Labi, pirmā reize jums, pirmā reize mums, tā kā jautājumus varat uzdot arī, arī nedomājot. Laikam tā. Varbūt šīs dienas tēma mums ir nekustamā īpašuma aģenta māklera darbs. Nu tas ir tā, ka mēs tiešām neesam gatavojušies, mēs vienkārši to nodarbojamies katru dienu un mums vispār nav nekā neslēpjama, ne mums par kaut ko domāt, jo mēs reāli varam streidā pastāstīt, kas ir kas. Mums bija atsevišķi sagatavots tā kā apraksts šīs dienas laiva un tur bija jautājumi. Jūs atceraties jautājumus? Es nekam negatavojos tā kā 100% tikai improvizācija. Labi, ok, tad es mēģināšu sākt kaut kā vadīt šo laivu. Un laikam tad... Man tie punkti priekšā ir var nolasīt. Davai, tad lasi īstenībā tu pirmais. Kas pirmais ar ko mums? Pirmais no punktiem ir, kā sāki savu karjeru. Tad es varbūt sāku, jā? Davai, stāstīt. Ka man es aizmirsu. Jā, nu vispārībā tas stāsts, kā es sāku savu karjeru un kā es viņu, nu jau var teikt, veiksmīgi esmu izveidojis. Vispārībā, nu ir tā, ka... Nauda visiem ir vajadzīga, tas ir tāds resurss, ar kuru nodrošināt vispār savu dzīvi, savas pamatprasības, vajadzības, vēlmes. Un tieši domājot par tā kā karjeru, vispār es saprotu, ka uz nevienu citu strādāt es negribu, ja es kaut ko daru. Es gribu to darīt priekš sevis, saviem brataniem arī. Un lai es varu virzīties uz priekšu un nav tajā sfērā, ko es daru. Un
par cik arī pašam bija interesi par nekustamo īpašumu. Kad tas bija? Tas bija 4 gadus atpakaļ. 4 gadus atpakaļ sākās man gaita šajā profesijā. A, ko tu darīji pirms tam? Pirms tam šo to darīju. Saki, ko darīju. Bija vēlme politisko karjeru veidot. Bija partijā darbojies kā koordinators. Zemenes tirgoja. Tu izvēlēšanas būs nesekuru, jā? Jā, jā, tāpēc klusējam tagad par to visu. Nu, pie tēva strādāju, viņš ar dārzu, viņa tirzniecību nodarbojās, viņam palīdzēja tur arī, nu, priekš tiem gadiem. Sensi? Arī, jā, jā, sensītam palīdzēja, arī normāli naudu pelnīja. Bet, kā es sāku? Tu atsīvīji CV, man. Jā, es atsūtīju savu CV. Mēs tad strādājām ar Brawl 2 tā mūlīdz vai 3 tā? Mēs bija 4, bija Mix. A, Mix arī bija, jā. Mix. Oskars, Egils un, nu jā, 4 jūs bijāt, tad es pievienojos 4 gadus atpakaļ. Jā, un arī tā pati diena, tas viss, kā tas viss sākās un kā notika, diezgan smieklīgi bija, jo mums ar draugiem pieredze bija braukt dzert kafiju Olimpikā, jo tur samērā lēta kafija un diezgan garšīga arī bija. Starp citu, jā, bet atkal reklāma. Jā, bišķiņa reklāma. Un tad... Tieši tas viss sanāca tā, ka savu CV nosūtīju turpat pie Olimpika bāra galda, kur dzēju kafiju, nosūtīju to CV, un tad nākamajā dienā, laikam arī tajā pašā vietā, tu man zvanīji, izgāji ārā. Atkal bija Olimpikā? Jā, Olimpikā bija, ticiet vai ne, azartspēles. Darba interviju jums arī bija turpat? Nē, azartspēles nespēlē, bet kafiju tur gan mēdz baudīt laiku pa laikam. Un tad uzvanīji, es domāju, tik nepagāju pat... Nu, pāris dienas, vai nākamajā dienā jau atnāca uz tikšanos, es atceros to dienu. Es biju 23 minūtes ātrāk, stāvēju Miesnieku ielas tajā krustā, krustojumā uz stūra. Un tāds skatos, nāk žogs kaut kāds pretī, uzvalk kā tāds smaidīgs. Tāds skatos. Es? Jā, jā, tāds smaidīgs gāja kaut ko. Ne jā, bija kā. Laikam jā. Bija no notāra gāja. Jā, laikam. Un es jau, nu, sapratu, tam jābūt Igoram. Jā, tad kaut kā satikāmies, sasaistinājāmies, gājām iekšā ofisā un arī tās sarunums diezgan izvērtās plašāk, ne tikai par pašu darbu vai kā, bet arī, nezinu, likās nodibināt kaut kādu saikni, nu, saistībā par tā kā, kā pateikt? Nē, vispār ir tā, ka nu, man tās intervijas, es atceros parasti arī, es viņus organizēju tā, lai saprastu, kas ir kas, jo īstenībā mēs pēc tā drīz arī nonāksim, kad, nu, kas tev ir vajadzīgs, lai tu varētu strādāt par nekustamo īpašumu aģentu. Jā, tur svarīgāk saprast, kāds cilvēku mindsets. Atceries to tur, kur mēs intervējām un prasījām, pastāsti par to interviju. Ja mēs par intervijām runājām, pastāsti par to čovu, kur bija atnācis un prasīt. Tu, mēs sēdējām divatā intervējām, ja? Vai trietā. Un tad viens čals nu, bija atnācis arī tā kā uz interviju. Un tu viņam, mēs tā, varbūt, Rauf, tev ir kādi jautājumi. Nu, tā kā beidzās interviju, gandrīz saka, Rauf, varbūt tev ir kādi jautājumi. Jā, es atceros, nu, atceros. Iespējams topošiem kolēģiem. Nu, tad tu kādu jautājumu viņam uzdevi? Es uzdevu jautājumu par to, ka, vat, ja tu ietu pa ielu... Pa mēžu. Pa mēžu. Tu ej, un pēkšņi tev parādās tāds vīrals pretī, un pienāk pie tevs un saka, ja es varētu realizēt vienu tavu vēlēšanos kādu, kāda tā būtu. Un arī tas pats mindset slēpās aiz tā, ka vai tu izvēlētos kaut ko materiālu, vai arī kaut ko, ko tu varētu... Tā kā izmantot kā instrumentu, tā, lai tev dzīvē vieglāk būtu realizēties, atrast sevi vai, nu, vispār veidot to savu ceļu uz priekšu. Un tā kā mans skatījums uz to jautājumu, ja cilvēks izvēlējās kaut kādu materiālu lietu, tas jau nozīmē, ka cilvēks nav gatavs strādāt, nav gatavs iet pēc sava kaut kāda, bet grib tā, lai viņam viss noliek uz paplātes. Bet man palika, kā viņš uzdev to jautājumu, viņš tā nepajautāja, viņš prasīja, ko tu izvēlētos. Ko tu izvēlētos? Neierobežotas zināšanas. Vai Bentley? To čālē mēs vairāk neredzējām, vai ne? Nekādu neredzējām. Nē, tā bija pēdējā reizi, kad mēs viņu redzējām, jo man patīk, ka viņš tos, ko tu izvēlētos? Neierobežotas zināšanas vai Bentley? Un viņš teica, nu, kā viņš pat nopietni atbildē Bentley, un tad tu viņam jautāji vēlreiz, jau pārfrāzējot. Tad tu izvēlētos kaut ko materiālu, nevis iespējas netraukt attīstīties, nu viņš pat to palika pie tās atbildes. Yeah, it kā čalis viss atbildes, viss bija forši, viņš bija uzvalkā tā, zin kā, nu atnāca tā, tā kā, ja tā būtu standarta intervija, iespējams pat, nu, viss aizietu tā, smooth viņam. Nu, bet varbūt arī nē, īstenībā, viņš bija jauns.
Bet tu vienkārši pajautāji čalam, viņš grib Bentley vai... Jā, bet man tā ideja arī, kā viņa radās, es agrāk ļoti pievērsos kā vēsturē, man ļoti interesēja arī Senebre kultūra. Un Senebrejiem tāds valdnieks princis Salamons bija, un kā viņš vispār kļūt, tā teikt, par to varenāko valdnieku Izraēlā. Pa mākleri strādājot. Viņš uzkāpa kalnā, nu, kur pēc leģendas tā kā cilvēku uzkāpa kalnā, un viņam ir iespēja paprasīt kaut ko no Dieva. Un tā kā viņš mēroja kaut kādu tur ceļu tajā kalnā, kas arī tur viņam grūts bija vai kā. Un tad, nu, tas Dievs viņam parādās tur priekšā, un viņš tāds prasa, nu, ko tu gribi, bagātības, varu vai ko, un viņš tad atbildēja, nu, par cik mans tēvs tagad jau ir devis, nu, taisolē, man tagad ir jāpārņem vara un jāvada Izraēlu, un es gribu būt labākais valdnieks, tāpēc es gribu zināšanas. Es gribu zināšanas. Nē, tas jautājums bija labs, jā. Jā. Vispār tālāk karjera, Ralf, tu savu karjeru esi izveidojis, tu teici, apmēram, kā tu redzi, par kas tā karjera ir? Nu, ja karjera. Mēs runājam par mākleru reāli. Tieši par mākleru vai plašāk, jo arī māklers, nu, man liekas, tas ir tāds pirmais solis tev. Nekstamā īpašuma sfērā, ja tu plāno veidot kaut kādu karjeru nekstamā īpašuma, tas ir kā pirmais solis, jo tas ļauj tev izprast tirgu, tas ļauj tev attīstīt tavas komunikācijas prasmes ar klientiem, ar cilvēkiem vispār kopumā un saprast to konceptu, kā tas viss notiek. Nekstamais īpašums, pirkt, pārdot, izīrēt, kaut kādi varbūt apgrūtinājumi, varbūt arī dzīvoklim, tu iepazīsties ar to visu un tad jau ja tu saproti, ka tiešām tas lauciņš ir tavs, sāc krāt kapitālu, nu, tā kā manas domas, ko es gribu no tā visu sākt krāt kapitālu, pirkt pārdot dzīvokļus, un tad jau arī ne tikai dzīvokļus, namīpašumus attīstīt, namīpašumus dot uz īri, un vienkārši taisīt kāršplavu un bāzēties apkārt nekstamiem īpašumam. Un, nu, ja tieši runāt par šo profesiju un sfēru, tad, nu, es vispār varu godīgi pateikt 100% par savu dzīvi, esam starā. Esmu ļoti, ļoti tiešām pateicīgs tev, Igor, ka devi tādu iespēju pievienoties Tribusam. Labi, labi, viss davai. Next! Roma pastāsti kaut ko, viņš jau monologu. Tā, nu, vispār esmu aviainžinieris, esmu nostradājis divas lielas aviakompānijas, sākumā Air Baltica, pēc tam Skandināvo aviakompānija, Primera Air. Aviainžinieris, precīzāk teikt, Maintenance Operation Control Officer. Tātad es plānoju, kas tev jādara? Tātad es plānoju gaisa kuģa tehnisko apkalpošanu, un arī, ja pēkšņi tur lidmašina kaut kas salauzas, tad es biju tās cilvēks, kurš organizēja vistos repair, nu tad visto remontu. Nu, konkrēts gadījums sežu, mums bija arī naktsmaiņas, zvans no pilota, labdien! Vanam no Malagas, mums tas catering truck, tas ir tas krāva automašīna, kas piegādā ēdienu uz lidmašīnu, saskrapēja bortu, nu, vat tā vienkārši. Nu, tu, vopšam, menedžēji to visu, jā? Jā, man zvana pilots, es, nu, tā kā nomenedžēju visu to, un tur, teiksim, tur 150 cilvēki sēž uz gate, un viņi nezin, kas tagad būs, un visi prasa man, kas, nu, kas tagad notieks, vai mēs lidojam vai ne, kas jādara, kas vajag, lai salabotu lidmašīnu, nu, tad... O tā, tā kā manedžēja visas darbības, kas bija saistītas tieši ar gaisa kuģu remontu. Ok. Un arī plānoju. Nu, tā. Un o tā es nostradāju 2,5 gadus Air Baltica par avi-inženieri, pēc tam vēl 1,5 gadu Skandināvā aviakompānijā, un pēc tam kaut kā pamodas šeit, pat pats nesaprotu, kā vienkārši. Es vienkārši kāpēc tu esi te, kāpēc nekustavījuši vaļnots, un tu esi... Nu, viņš par man ļoti daudz. Paveicas. Man vairākas reizes ļoti stipri paveicas. Paveicas? Jā, ļoti paveicas. Kādā ziņā? Pirmkārt, tā Skandināvu aviokompānija, kura esmu strādājis, bankrotēja. Un, tālu veiksmi, ne? Nu, citu nelaimu romānu veiksmi. Nē, nu, tajā brīdī, protams, tas nelikas kā paveicas, bet tagad, skatoties atpakaļ, es redzu, ka reāli paveicas. Jā. Jo viņi bankrotēja, un, nu, tad es biju viens no pēdējiem cilvēkiem, kurš izgāja ārā no, nu, tad to Operation Control Center, OCC, nu, tad no tos gaisa kuģu koordinēšanas centra. Jā. No tā, un paveicas tad pirmkārt tāpēc, ka, nu, es turpināju saņemt kaut kādu algu no turienes, un es varu tā kā mēģināt kaut ko jaunu. Yeah. Man nebija jāuztraucas, kā tur jāmaksa reiķinu, jo tā kā alga bija, vienkārši gribējies pamazināt kaut ko, ko es nekad neesmu darījis. Nu, tas ir, ot, dažiem aģentiem ir liela problēma, ka viņi nevar sagaidīt to pirmo komisiju, nu, jo parasti, kad aģents tikai sāk,
Nu, viņš redz naudu tikai otrajā mēnesī, dažreiz trešajā mēnesī. Davai, vat īstenībā skatās 32 cilvēki par, par aģenta, varbūt, nu, pēram, skaidrs tas backgrounds, jā. Varbūt es īsumā esmu strādājis daudz visu kaut kur pārdošanā, jā. Un es esmu tur bijis tur vienā aģentūrā stādē, pēc tam izdomēju dibināt jā, savu, jā. Tas tā. Un varbūt padalieties ar, jūs atceraties, ka jums bija pirmā komisija? Es atceros. Jūs jāatcerās pirmo komisiju. Kā neatcerēties pirmo komisiju. Davai pastāstam par pirmajiem dīliem. Jo, zin kā, visi jau domā, ka maklers, nu, tā kā, ko viņš dar, nu, kā tas notiek. Algu reāli, aģents principā pelna, ja? Viņš strādā kā neatkarīgs nu, saimniecība. Man uzreiz mēneša laika bija pirmais darījums. Nē, nu tev, tu jau mums esi... Kengarāka, ka tagad atceros. Top salesmans. Tev pirmā mēnesī jau bija? Nē, nu es sāku, man liekas, 15. Oktobrī, gandrīz 2 gadus atpakaļ, bija tā pirmā apmācības diena, nu kā būtu es ar Klavu pie tajiem gājām, un jūs tu 3 dienas mums apmācīja. Un, man liekas, 20. Novembrī, nu tā kā mēnesī pēc, man bija pirmais notārs. Neko jau. Un pēc tam, man liekas, 25. Novembrī, man pēc 5 dienām man bija otrs notārs. Un pēc 2 nedēļām vēl trešais notārs. Nu, kaut kā tā. Tev bija ātri, tev bija pirmā mēnesī, tev? Jā, es gan cīnījos kaut kā arī jauns diezgan biju, un... bet vispār... Tev vārdas nebija? Nebija vārdas, jā, laikam arī tā lieta, bet sāku 26. Jūnijā, un pirmais darījums bija kaut kur augustā. Augusta sākums, augusta vidus, un es atceros to darījumu, tas bija kosmos. Bārdavu... Pats aizgāja. Nē, nu kā aizgāja, tur bija bišķiņ cīņa, bet tas bija trīs stabu dzīvoklis Ziepniekalnā. 81 tūkstoti, man liekas, pārdevās. Trīnieks Ziepniekalnā pa 81 kādā mājā? Lietuvietī. Par tur, 81 kaut... štuku? Es negribu samulot, bet, nu, tas bija, bet tas bija kosmos, jā. Bet tur bija labs remonts, un es arī atceros, kā sanāca to klientu. Es negribu teikt pierunāt, nopirkt to dzīvokli. Pārdevu? Jā, pārdevu. Viņš skatījās vienu citu dzīvokli caur mani, kurš... aizgāja, tā kā, nu, es viņu nepārdevu, bet pats pārdevās. Un tad mums gāja tā saruna par to, ka viņš it kā ļoti gribēja to dzīvokli, bet, nu, šitais arī būtu kā variants, un es viņam teicu, nu, jā, tā gadās, labi varianti ļoti ātri aiziet, tāpēc, nu, kaut kā tā saruna tur kustējās priekš, un tad viņš labi es ņem pasūtīju. Jā. Bet cik tev laiks pagāja, kaut vairāk mēneši? Pagāja 2 mēneši līdz pirmiem darījumiem. 2 mēneši. Vēl viens ļoti svarīgs faktors, ot, kāpēc es saku, ka palicis. Nu tā kā nebija jāuztrasas pirmo laiku par aicinājumu, tas ir pirmais, bet otrais mans draugs Arturs, kurš man uzaicināja. Nu, es redzu piemēru, ka tas, nu, viņš man kaut ko stāstīja par savu darbu, vēl, nu, pirms es sāku strādāt te. Un ļoti svarīgi, ka es redzu to piemēru, ka tas ir iespējams, tas nav kaut kas baigi grūts, ka ir iespējams sākt un pārdot dzīvokļus un pelnīt naudu un darīt interesantu darbu. Jo, nu, protams, man ar Arturu ļoti pavisam dažādi tie pārdošanas stili, bet ot, vienkārši ka tas, ka man bija tas piemērs, un es sapratu uzreiz, ka tas ir iespējams, un tas nav baigi grūti, un tas arī, man liekas, nu, dažiem aģentiem, kuri nāk, ot, viņam pietrūkst tā. Piemērs? Jā. Mm. Nu, protams, viņi redz mūsu visus, bet, nu, no viņa draugiem, nu, viņi, nu, tā kā varbūt, nezinu, skatās uz mums un doma, ka, nu, mēs darām kaut ko, ko viņi nevar. Batmans, Supermans un, kas tu gribi, Hulks? Jā, bet kad tev, bet kad tev ir cilvēks, kuru tu ļoti labi pazīst, nu, es Arturu jau kādus 10 gadus pazīstu, tad, un tu redzi, ka viņš tu dara, tad uzreiz, nu, pavisam citādāk tev uzreiz, nu, liekas, ka, nu, kā, jo kas... Jo tu zini, kāds viņš bija, un žāl, ka viņi te nav, lai viņš pastāst. Bet jūs visi strādājāt arī šitie ten Easy, es zinu, ne? Baltkomā? Easy, Baltkomā, es vēl bišķi labi Telekomā. Es kamer, arī Baltkomā strādāju, kamer es LMD. Es mācījos augstskola ar tevu aviācijas institūtu un vienlaicīgi savienoju ar darbu Baltkomā. Jā, tas arī starp citu ir tas ļoti liels faktors, ka man bija jau kaut kāda pieredze pārdošana. Man liekas ļoti svarīgi pārdošanas pieredze, ja ne pieredze, tad vēlam attīstīt. Nu, ot es teiktu, ka darbs aviācijai man vairāk deva priekš šī darba, nevis darbs Baltkomā. Tieši kas ir tas, kas tev aviācijā deva? Nu, pirmkārt... Mani kādas? Nu, tā kā. Nu, pirmkārt, nu, pārsvarot, nu, ot mani klienti tagad, tie ir aitišnieki, inženieri, daktari, nu, kaut kādi speciālisti. Man ļoti viegli ar viņiem atrast kopīgu valodu. Jo, nu, mēs tā kā uz vienu viļņu. Un tā.
Otrakārt, nu, ir dažas lietas, kas ir ļoti līdzīgas, kas man bija tur jādara un šeit. Man liekas, tas ir, nu, es tā skatoties no malas, un man tas pats līdzīgi, bet man ir, es nezinu, kaut kā tā, no citurienes tas atnācis. Bet man liekas, tas managements, jo tev ir tik daudz funkcijas, kuras tu vari darīt, ja? Bet ir jābūt kaut kādai tā kā konkrētai, vat... Nu, tieši saprast, kas ir galvenais, kas jādara tieši šajā brīdē. Prioritātes, jā. Jo tu, īstenībā, pilnīgi mierīgi var paņemt no saraksta tur 30. Lietu teorētiski pēc prioritātes, kas ir netik ļoti svarīga, bet tu viņu dari vēl ar, nu, sirds, viņu tā kā un centies. Tu vari strādāt daudz, darīt ļoti, ļoti daudz, bet atdevis. Rikoli nekādi, jā. Jā, tāpēc arī ļoti svarīgi ir fokusēties uz pareizajām lietām vispirms. Nu, protams, kategorizēt. Kas ir svarīgākais, kas ir pirmais jāizdara. Un tad jau... Tad jau... Nu, nemarinēt, man liekas, nevajag garumā, un tev tur vispār nebija sekundes, ko domāt pareizi. Kāds kaut kur ielika, un tad jūs uzreiz tā kā tur tajā nebija tā? Tev tur bija, tu teici, ka bišķi kaut kas bišķi kavē, tad viss baigi slikti tajā aviācijā. Protams, un blakus nocežu es, maintenance control blakus šeit sēž tie flight coordinators, kuri tieši plāno lidmašīnu, nu, tos izlidošanas laikus un tā tālāk. Un viņi, ja kaut kas notiek, vienmēr prasa man. Nu, kad mēs lidosim? Es kad nezinu, lidosim, Roman? Kad lidosim? Kad spārnu pieliks atpakaļ? Nu, tieši tā, jo tur 170 pasažieri sēž uz geita, viņi gaida, viņi nezin, viņi, nu, tie flight coordinators, viņi nezin, ko teikt tiem. Ja tas, tā aizkavēšana ir lielaka nekā 3 stundas, tad tur ir 100 000 eiro kompensācijas. Un tā kā tev ir, nu, tās pressure, bet tas arī bija tas, nu, tā kā ir. Jā, un šeit arī īstenībā ir kaut kāds pressure, bet tu viņu jau gan nejūti pēc tā pressure, vai ne? Nu, nu, šeit, protams, arī, kad notiek darījums, teiksim, tur pāris 100 000 tas dzīvokļa cena ir, un parasti, kad cilvēki pārdod dzīvokli, tas ir, nu, viss, kas viņam ir. Nu, tas viņa tā kā dzīves uzkrājums, un viņa tev to, nu, tā kā uztic. Protams, jā. Tas ir, nu, tu esi atbildīgs, nu, tu domā tikai par savu komisiju, bet arī par to, ka tu esi atbildīgs, nu, tu ļoti stipri ietekmē citu cilvēka dzīvi, tā var pateikt. Nu, tad tu esi labs cilvēks un atbildīgs, bet citi tieši domājot par komisiju nenormāli satraucās par darījumu vispār notikšanu, zin kā? Nu, ar domu, ka, piemēram, cilvēks tur sāk kaulēties, ja, piemēram, jūs tur vienojaties par to 100 000 cenu, pēc tam viņš žena klausies, zina, es tikai par 95 esmu gatavs iet pie notāra, ja? Un tad zvan īpašniekam un jūs nevarat tikt pie kompromisa, bet, protams, tur jāskatās, kāda ir tā cena, vai tas ir adekvāti. Bet vispār tas spiediens, man liekas, no pusēm bieži vien ir. Jā, bet, nu, vajag mācīt arī tāpēc nolasīt, vai tas pircējs cik tiešām ir motivēts un cik ļoti viņš ir motivēts. Nē, nu, ja viņš izsaka cenas piedāvājumu, tam vajadzētu, nu, tā kā teoreiski, ka tu piekrīti tad dempi notāri, nu tā. Nē. Vairāk tas, ka, man liekas, tajā komunikācijā ir, kas jau ir pie darījuma, viņā ir spiediens. Un ļoti svarīgi ir nevilgt garumā un to visu tā... apstrādāt tur bez mazliet tur, nu, kaut kamēr karsta, man patīk tas teiciens, dzelzi jākaļ, kamēr viņi karsta. Ar cilvēkiem, es redzu jauniem, kas nāk strādāt, viņiem bieži vien patīk, nu, jā, tas ir, tā kā vēl garumā, tur kaut ko domāt. Cilvēki saka, tu arī tā dari, tu varbūt par to nedomā, bet 5 minūtes, next, visu laiku tikai zvans. Nu, atkarīgi no situācijas, dažreiz arī ir bišķiņ jāpadomāt. Jāpadomā vai arī jāliek pagaidīt, jā. Bet tas jau ir tā. Bet es labākais tips arī, Megi bija ierakstījis komentāru, daudz saka, patīk to aģentu darbs, bet bail no atalgojuma nestabilitātes, kas bieži vien ir iemesls, kāpēc cilvēki atmeta roku aģenta darbam vai pat nemēģina. Ko varat ieteikt tiem, kam ir šādas bažas? Nu, principā, tas, par ko mēs tikai runājām, kas arī man viens no likumiem ir, es paņem telefonu, ievadu numuru, zvanu un tad sāku domāt. Jo tā, kad tu domā, jau sākās overthinkings, tās domāt, a, ja būs šitā, ja būs tā, bet tev nav jādomā, tev ir jāslēdz iekšā tajā situācijā un viņa jāsāk risināt. Un tad jau tu saskaroties ar cilvēkiem, sākot reāli to jautājumu risināt, tad tikai kaut kas var notikt. Kamēr tu vēl neesi neko sācis darīt, tikai apdomā kaut ko bažies par kaut ko vai baidies. Tas tā. Nu, tas overthinking, jā, varētu būt, ka cilvēks vienkārši tā kā domā, atrod mīnus. Cilvēki vispār dabā ir meklēt mīnus. Un, nu, tā kā, nu, kā kuram, protams, nu. Kā tu domā? Ko tu vari ieteikt cilvēkiem, kuri domā par šo? Kuri, tā Megijas, kā, jā. Megijas jautājums, jā. Kad es gāju, tad Arturs man teica, tu, tev jārīcinās, ka pirmie 3 mēneši tev nauda nebūs. Tā kā būs, nu, jārīcinās ar to. Un, nu, es teicu, ok, labi, es sapratu, nav kādas problēmas. Tāpēc morālē es gatavojos, ka pirmos 3 mēnešus es naudu neredzēšu. Bet patiesībā man uzreiz, nu, pēc 1. mēneša bija te darījumi. Jā. No tā.
Un otrais, ja tu vienmēr tā kā strādā un dari to kvalitatīvi, tad nu, būs tie darījumi. Nu, nezinu. Nu jā, es piekrītu tam, ka tas, ko var ieteikt cilvēkam, nu, saņemies. Man tā liekas, jo teorētiski es, kad man esam arī bija līdzīgi, man bija ritīgi, principā, naudas jautājums, kāpēc strādāju par aģentu, tas bija pēdējais gandrīz vai vakancēs, ko es izvēlējos, jo man liekas, ka māklērs ir tas, es pats īrēju dzīvo, nu, kā, kad tu īrēju dzīvo, tu redzi, tur čalas vienkārši tur mēģina dabūt to komisiju uz īri, ja, pārpublicējot īpašnieku sludinājumu, vismaz man tā likās. Un tad bija īpašnieks sludinājums, un tad tu tā kā trāpi uz māklera, bet mēģini atrast atkal īpašnieku. Nu, šitais, tas vēl tā ir, tur pa 200-300 eiro, kas ir. Un man liekas, ka māklera tikai to vien dara. Man pēc nevienāca prātā, ka tur ir pārdošanas darījumi, ka tur ir pavisam cits tas levels arī iespējams. Ja? Un tad, kad es tiku labā aģentūrā, es sapratu to labo, to, nu, viņi strādāja tādā labā manierē, ja? Un es sapratu, ka jā, var arī savādāk. Nu, ka tā ir vispār tur, arī, nu, ir arī nav slikti, vienkārši tas, ka, nu, tas priekšstats bija tāds, ka tur ir tāds ritīgs haslers, ja, kreklā, bet, nu, tādā jau, ka tur var, tā, nu, diezgan skārbi, ja, likās, nu, labi, okei, okay, let's do it, pamēģināšu, zin, tā kā, nu, jo es paralēli sūtīju tur CV arī uz kaut kādiem tur piegādātājiem, vēl savas un ko, un vēl pieteicos rindā uz ugunsdzēsējiem. Un tad es vēl nesagaidīju sākt strādāt par ugunsdzēsībā, jo es jau redzēju, ka te, nu, kad ir reāli, jo paralēli mani kolēģi tur strādāja, nu es, man liekas, ka es strādāju daudz vairāk tur, ja, a es redzēju, ka uz tāfeles rakstās darījumi no viņiem, reāli, a es tikai sāku vākt portfeli. Un es redzēju, ka, o, nē, šis būs ok, man zvan ugunsdzēsības, nē, man jau ir darbs, pat divi nebija, bet divi pieteicās otrajā mēnesī, laikam, beigās, bet pieteicās viens divs. Trešdienā pateica ņem kredītā. A tur līdz komisijai vēl jāgaida mēnesis, kamēr noformēsies no vispārējais. Un tad man piekdienā pieteicās viens cits dīls, kur cilvēkam bija ar savu naudu, viņš veica pārskaitījumu pie notāra, un attiecīgi pēc tam cilvēki norēķinājās ar mums. Un tas sanāca, ka es jau ātrāk dabūju no otrā dīla komisija, kad es jau sapriecājos pa pirmo. Un tad es tik non-stop. Tajā brīdī, kad es jau šeit esmu strādājis kādus 4 mēnešus vai 5 mēnešus, mani uzaicināja Scandinavian Airlines braukt uz Stokholmu un strādāt pie viņiem Stokholma par maintenance planning office. Yeah. Un tā kā plan, nu, gandrīz līdzīgs, ko es darīju iepriekš. Es atteicos. Un tu tagad to pasaki manāklā. Labi, malacis, ļoti patīkami to dzirdēt, bet nu, es atzīšos, es arī nemainītu neko, jo man vairāk jau īstenībā es skatos uz perspektīvu, uz potenciālu, uz to nozari, kurā var attīstīties. Un arī tas tā naudas plūsma, kas aģentam ir, es domāju, viņi ir gana, lai izbaudītu gan dzīvi, ja, gan arī īstenībā darbs ir ļoti interesants un foršs. Ja īstenībā, ja patīk strādāt, man liekas. Jo ļoti daudziem patīk, nu tā kā domāt, ko darīt, bet nevis darīt. Jā. Man liekas, tas ir tieši tas, kas ar ko parasti aģents saskarās problēmu lielākā. Domā, ko darīt, bet nevis darīt. Bet tad tā labi, davai, kas tur vēl mums bija, pa kādām lietām vēl jāparunā? Tev īstenībā, tu paskaties, ko mums ir jārunā, es paskatīšos, kas mums ir pa jautājumiem, ar Romans kaut ko pastāstīt. Davai, par ko tev pastāstīt? Es nezinu, vienalga, kas tev patīk aģenta darbā? Kāpēc tu atteicies no tā piedāvājuma? Nu, šeit tu esi tā kā pats savs boss. Nu, ne tikai tā ziņa, ka tu tur vari plānu savu laiku un tā tālāk, bet tieši tu pats arī, nu, tā kā doma, kā tev jāstrādā labāk, ko tu vari uzlabot savā darbā, tu esi pats atbildīgs par sevi, nu, tad tā, nu, var pateikt, ka tavs liktenis ir tavas rokas. Kad tu strādā lielā kompanijā, ofisa, tu esi tā kā ofisa darbinieks, tu esi tā kā... Nu, tā kā šestirionka. Nu, tā kā tu esi cilvēks, kurš dara kaut kādu notiektu darbu, un tu, nu, nezinu, pavisam citada sajūta. Kad tu vari tā, tieši sajūs, ka vod, visi ir atkarīgs tikai no tevim, tas ir pavisam cits. Nu, un naudas ziņa, nu, labs aģents pelna pēram divas reizes vairāk nekā avioinženieris ar pieredzi Airbaltic. Ziet, nu, ļoti labi. Kam interesē var salīdzināt? Labs? Nu, jā, man arī tā problēma, ka es neesmu varējis nostrādāt no 9 līdz 5, jā, lai arī kāda būtu, man vienkārši emocionāli grūti. Es arī necik nevaru.
Man, tā ir varbūt mana problēma kaut kāda, nu, pats vajadzīgs. Es teiktu, ka tā nav problēma, jo es domāju, ka īstam vīrietim ir jāvada savs, tā kā tu dari sev un savai ģimenei. Nu, bet ir jau cilvēki, kas veido karjeru un viņi nē, ir... Nu, nē, nu jā, bet tas ir katram savs skatījums, varbūt, protams, uz lietām. Mans skatījums ir tāds, un nu, tāds viņš arī paliks, un tāpēc arī esmu, kur es esmu. Tā, bet par nākamo jautājumu, kāda ir mākleri darba ikdiena? Vot ikdiena, jā. Davai, jā, kāda ir mākleri ikdiena? Ko tu, Roman, dari no rīta? Īsnībā, cikos tu celējies tagad pastāst? Cikos labs aģents ir celējās? Nu, vot šeit es esmu slikts piemērs, jo es cenšos celties, nezinu, ap 7 no rīta, bet reāli tas notika ap 9 no rīta, dažreiz tur uz 10. Es centišos to tā kā uzlabot. Nu, parasti es cenšos nesēdēt daudz birojā. Man vairāk patīk tieši braukt pie klientiem, tikties ar īpašniekiem, veikt pārunas, radīt dzīvokli potenciāli pircējiem, veikt darījumus, nu tad tieši atrasties kaut kur ārā kopā ar klientiem. Nu, vidēji tādā... Ne ar kolēģiem birojā. Nu... Vidēji tādā, nu, laba darba diena man būtu kādas 3 tikšanas dienā. A, tas bija labs. Tu tā vērtēji katru darba dienu. Tu reiķināji, ka 3 tikšanas dienā, ok, kad I'm safe. Kad es tikko saku strādāt, man bija, nu, tāda priekš sevim, nu, tā kā sistēma, ka es strādāju 5 darba dienas nedēļā, un katra darba diena man ir 3 tikšanas. Tikšanas, tā ir vai nu tikšana ar dzīvokļa īpašnieku, kur mēs apspriežam kaut kādus tur nosacījumus, vai tā ir dzīvokļa prezentācija potenciālam pircējiem, vai tā ir arī ir tikšana, lai tur nokartot kaut kādus papīrus, nokartot darījumu. Pie bankas, pie notāriem, uz rokas naudu un tā tālāk. Tagad, nu, protams, es aktivitātes ziņā strādāju mazāk, tagad varbūt tur 10 tikšanas nedēļa, nevis tur 11, kad tikko sāku. Jo, nu jā, jo lielka pieredze, ja, protams, tev mazāk tie tikšanas tie ir vajadzīgi, bet, nu, tāda ir mana ikdiena. Ok. Rauf, ko tu dari no rīta pamostoties? No rīta pamostoties, nu, kā kuru dienu pagaidām nedaudz esmu sācis slinkot, jo, principā, man ļoti patīk dienu sākt agri no rīta, patrenēties, izplānot laiku. Nu, tad, ja es braucu uz ofisu, atkarīgs no tā, kas man ir ieplānots, varbūt kāda tikšanās ievākt objektus, parādīt dzīvokļus, uztaisīt cenu analīzi, saprast, kāda būtu pareizākā stratēģija objektam, ar kuru strādāju objektiem. Nu, principā visa diena sastāv no komunikācijas un skraidīšanas apkārt. Kā skraidīšanas apkārt arī. Nu, man ļoti patīk braukt pie klientiem, satikt jaunus cilvēkus, jo... Arī katrs cilvēks, ar kur tev ir saskāris, tas tā kā pavarās tā kā jauna pasaule, tu iepazīsti to cilvēku un sāc arī nedaudz saprast, nu, vispārībā cilvēks, kāda ir cilvēks, tas ir tā kā plašāk nekā vienkārši tas tavs darbs, bet tas ir tā kā sevis un pasaules izzināšana. Kā bet ir tā, tev tikšana, tu aizēji ar vienu kaut kādu to emocionālo stāvokli uz tikšanās, jā, un pēc tikšanās tu, piemēram, var aiziet maksimāli motivēts, vai arī atkal otrādāk? Nē, nu jā, tas arī varbūt. Ašķirās ir varbūt tumšākas dienas, bet nu... Bet tas, ka tu teici skaidīšanu apkārt un komunikāciju, jā, tam es piekritīšu. Bet sadalam pa blokiem varbūt, nu, lai cilvēks saprast, jo, nu, teikt, nu, kāds varbūt nezina, kā mēs, kas ir tas, kā strādā aģenti, ja? Un, nu, viena puse, ko noteikti visi zini, darījuma organizēšana, ja, tas ir līgumu skaņošana, līgumu parakstīšana, un, nu, tā kā veikt darījumu, ja? Pirms tam, tad viņš tur rāda kaut ko, ja? Rāda tos objekts, ja? Bet pirms tam vēl ir arī, nē, bet pirms tam, nu, tā kā tu sagatavo to piedāvājumu, ja? Tu tā kā sataisi viņu reklāmu visur izliec, tas arī tā kā būtu skaidrs. Mm. Bet ir tā, ka aģentam ir savs portfels ar objektiem, ar kuriem viņš strādā, vai ne? Jā. Un kur tie objekti rodas, no kurienes tie objekti rodas, ir ļoti daudz dažādu kanālu teorētiski, ja? Bet pamatā, nu, lielākoties kā strādā aģentūras un aģenti, ja? Nu, protams, ir kas nezvana augstos zvanus, ja? Bet nu, davai, tad sāksim laikam ar galveno tie ir augstie zvani, ja? Ar ko visi ir sākuši, es domāju, jebkurš aģents sācis ar augstiem zvaniem, nu, vispirms tu piedāvā radiem varbūt savus pakalpojumus, ja? Radiniekiem visiem pastāsti, ka tu esi aģents, ja? Tā ir kas dara, bet nu, vēl papildus tu arī kaut kā savādāk veido mārketingu un augstie zvani. Viss sākās ar augstos, un jā, man tā kā vārni ildoja.
Viss sāks ar augsto zonu. Ko tagad stāstīt, kā mēs augsto zonu zvanam? Es nezinu, pastāsti, tev patīk zvanīt augsto zonas? Man īstenībā patīk zvanīt augsto zonas, jo dažreiz ļoti labas sadarbības un ļoti labas pazīšanās sanāk no neizdevušās augsto zonas. Nevar teikt neizdevušās, varbūt pirmais zvans ir tāds varbūt nērts, tev atsaka. Un cilvēki saka, ne, nekādā gadījumā mēs neesam interesēti sadarboties ar mākleriem, mums ir slikta pieredze. Bet tad tu atzvani pēc nedēļas, pēc divām nedēļām pastāsti, kas notiek tirgū, kādi līdzīgi objekti ir pārdevušies, ar kādiem līdzīgiem objektiem, piemēram, es strādāju, kas skatās, ko saka. Un tad jau tas cilvēks arī atvarās un papildus visam labu komunikāciju. Arī vajag censties, nu ne tikai censties, bet izprast tā paša dzīvokļu īpašnieku situāciju, un atrast kaut kādu zelta to vidusceļu izeju no tās situācijas. Nu, protams, mums ir vajadzīga komisija, nu, jo tāpatās mēs neviens nestrādā tāpatās. Un sarunātu sadarbību, jā, galvenais tas iemesls tā komisija parasti, jā, nu. Jā, tā lai arī tas pats dzīvokļu īpašnieks saņem to naudas summu, kur viņš gribēja uz rokām saņemt, un nemazāk. Bet kas tev patīk, Roman, kas tev patīk augstie nu, zvanos? Es teiktu, ka ne tikai augstie zvani, bet arī rekomendācijas ir liels nu, tāds īpašuma avots, jo ja to ļoti kvalitatīvi padari savu darbu, tad nu, tā konkurence starp makleriem tā ir, bet nav tik liela konkurence patiesībā. Un ja tu ļoti labi padari savu darbu, tad cilvēki tevi atceras un rekomendē. Un teiksim, man bija mēneši, kad es vispār nevienu augstu zvanu cilvēku. Jo cilvēki vienkārši pārdot vienu dzīvoklī vai tur īpašumu, cilvēki tevi rekomendē, tu saki tirgo citu, otru, trešu un tā tālāk. Un es man bija ķēdē no četriem darījumiem, nu tā kā jo, nu, viņi yeah. visi rekomendē viens otram. Un četri tas ir rekords, man liekas, to tevi. Tas ir jā. Tā, ka visi satiekās Ziemassvētkos, ja, piemēram, visi tur viens, otrs, trešais, tur viss tas klants, ja, un reāli Romans ir viņu personal real estate agent. Nu, un es teiktu arī, ka vislielākie darījumi un lielākās komisijas nāk tieši no rekomendācijām, no tā, ka tu kādreiz ļoti labi izdarīji savu darbu. Jā, tu dabū noteikti kaut kādus tādus saržģītākus, varbūt dārgākus objektus, tev nav arī problēma tur vienoties par sadarbību un komisiju nav jautājums, viņi zina, ka tas ir tā vērts. Jā, varētu tā būt. Par augstiem zvaniem mēs vēl sākam runāt. Tātad, nu, es priekš sevim uztaisīju tādu formulu, ko es gribu, nu, kā es taisu augstus zvanus. Nu, es tev vienreiz tu stāstīju. Tas ir tāds, es to saucu racionālais entuziasms. Es ļoti bieži dzirdu, ka citi zvana un ka cilvēkiem, nu, nejūtas, ka viņam ir entuziasma balsī. Viņi zvan, bet izklausās, ka viņam vispār vienalga. Vai viņi grib to tur īpašumu tirgot vai negrib. Nu, es uzskatu, ka tas nav pareizi. Tieši tev, nu, ja tu izvalies, vot, nu, starp citu, mēs taču paši izvalamies, kam mēs zvanīsim. Nu, šeit nav tā kā, ir citur, es zinu, ka visur kā uzdevums, tev šodien šeit. Nē, nu, katrs, nu, piemēram, es pats izvalos tieši, kādi dzīvokļi man patīk, kādi dzīvokļi tieši es gribu tirgot, es nezinu tiem, kurus es negribu tirgot, un man tiešām ir tas entuziasma, vot, pārdot tieši viņa dzīvokli. Tas, un cilvēks, man liekas, to var sajust, nu, kad es viņam zvanu to. Un otrkārt, tas entuziasms viņam jābūt racionālajam, tā kā cilvēkam jāsaprot, ka tu neesi vienkārši kaut kāds, kurš saka, davai, jā, tur kaut kas traks cilvēks, kurš kaut ko tur apsala klausuli. Nē, ka tu, nu, tieši tu arī, nu, kā tev ir, nu, kaut kāds racionāls aiz, nu, tā entuziasma. Un tāpēc, kad es zvanu augstu zvanu, es turu galvā tikai divus var vārdus, racionāls entuziasms. Nu. Un tad arī sanāk, un tev tad arī nav problēma ar to visu, nu tā kā tev, bet augstie zvani, tev ir problēma viņu zvanīt? Es pat neskaitu te, nē. Ja, tev... Es vispār uzskatu, ka es cenšos, nu kā es jau teicu agrāk, vairāk es skaitu tieši mērot savu aktivitāti, es skaitu, cik daudz tikšanas man ir, bet cik daudz augstu zvanus jāveic, lai tas tikšanas uztaisīt. Vispār nav svarīgi. Vienam cilvēkam varbūt vajag 3 zvanus uztaisīt, lai uztaisīt 3 tikšanas. Citam varbūt 11 zvanus, lai uztaisīt 3 tikšanas. Tāpēc es izdomāju, ka es tos zvanus vienkārši neskaitu. Man... Bet zvani, kamēr dabū mērķi 3 tikšanas? Jā, tieši tā es sākumā arī strādāju. Tu skaitīji tikšanas, un tāpēc augstie zvani nebija fokus? Tieši tā. Nu, tagad, nu, protams, jo lielka pieredze, jo mazāk tev jāskraidā arī. Nu, teiksim, tagad jau nav tie 3 tikšanas dienas, tagad ir mazāk, bet... Bet, nu, labam dzīvoklim tu tāpat piezinīsi. Nu jā, protams. Skaidrs, nē, apoši. Nē, man arī, man vispār patīk pārdošana, man jau riktīgi. Es bliežu augstu zvanus vienkārši starā. Es nezinu, man kaut kā, nu tā ir vienkārši, tas ir tāds entuziasms, arī inside entuziasms, tā kā pārdot.
Bet pārdot labā ziņā? Nu, nu, kā... Tiem cilvēkiem, nu, jauniem kolēģiem, kuriem varbūt iet grūti ar tiem augstiem zvaniem, es ieteiktu tādu sistēmu, ka nu, pārsvarā jāzvanā tajā brīdī, kad tev ir tāds nu, labs garastāvoklis, jo nu, nav jēgas, ja tev baigi tur slikt garastāvoklis, tu vienkārši sačakarēsi tos potenciālus klientus. Tā kā vai arī sajūs, ka tev ir labs garastiks, jāpazvanā jāuztais augstus zvanus. Bet, ja tev galīgi nav garā stāvokļa, tev jāuztais vismaz divus zvanus. Tas ir tā kā obligāti. Divus zvanus? Divus, vismaz. Bet augstos vai vienalgam? Augstos. Nu, tieši par augstiem zvaniem tagad ir runa. Lai nebūtu tā, ka tev nu, jau tur vairāk dienas pēc kārtas būtu tas attaisnojums. Ā, man šodien tā kā nejūtas, ka gribas kādam zvanīt labāk pasaži. Jā, uztaisi divus zvanus. Garas stāvoklis joprojām nav labs, nu tad, nezinu. Okay. Bet divus toči nejaustas? Jā, protams. Tas ir jaunam aģentam, nu, kurš tikko atnācis un no, man es pats pa tā strādāju. Pēc tam, protams, tu jau vienkārši neskaidīji tos zvanus un man jau bija kādi tur divi mēneši, kad es vispār netaisu nevienu zvanu, man vienkārši pēc rekomendācijām strādāju. Nu, ok, iesim tālāk varbūt labi augstie zvani, tas bija viens moments, jā, pirmais bloks, un tad ir tā tikšanās reāla objektā, kad mēs skatāmies īpašumu, skatāmies, kas tur tiek tirgots, jā, un komunicējam ar īpašnieku un iepazīstam sevi. Tāds noteikti, aģenti iet un skatās objektus, kurus viņi reāli netirgo, un mēģina saprast, ko tur var uzlabot, ko tur var pastāstīt, jā, un ko tur var pastāstīt un tādā garā. Un kā šo daļu, vai tā arī ir sarežģīta lieta, jo cilvēkam vienkārši apskatīt, jā, apskatīt, jo cilvēkiem jāreiknās, nu es runāju par nekas īpašam aģentu darbu, ja? Ko tad maklērs dar, viņš iet un skatās objektus, pēc augstās zvana viņam, vai arī vienkārši tev piezvan pēc rekomendācijām, tu jau skaties objektu un tev jāapstāst, ko mēs daram, un tā. Nu, svarīgs ir tas, protams, iepazīstināt ar sevi, nu, pastāstīt, ko tu tagad darīsi. Iespējas. Iespējas, jā, pirmais, pastāstīt vispār, kā tas darbs notiks, un tad arī ļoti svarīgs moments, ko es esmu pamanījis, nu, ne tikai pamanījis, es vienkārši tas tā ir, vajag paskaidrot par cenu, arī pastāstīt, kas līdzīgs pārdevies, nu, principā tā pati cena analīze, vienkārši jāorientējās tirgu un visu, un ja tu to spēji izdarīt, un pēc tam jau tālāk pareizi pielietot to informāciju, kur tu esi iekrājis, tad, nu, nav jābūt problēmām vispār nekādām. Mm-hmm. Nu, es domāju, vienkārši jādabūt tos pirmos, nezinu, tur divus, trīs, četrus darījumus, un pēc tam tev nu, jau būs tā sajūta, ka tu ies pie cilvēka, un tev būs tā sajūta, ka tu vari tam cilvēkam palīdzēt. Un tev arī, nu, cilvēks arī var redzēt un var sajūst, ka tu vari viņam palīdzēt, un ka tev ir vēlma palīdzēt. Un, nu, diezgan viegli tādu, nu, tas viss. Arī apskate, vai ne? Nav tā, jā, ka tu tur drabi rokas un domā, kas nu būs, vai ne? Nē, nu, es uzskatu, ka apskate, tā ir tā kā bezmaksas konsultācija, jo, nu, lielaka daļa no mums jau pārdevuši tur ļoti daudz dzīvokļus. Man starp citu, ot, drīzum, ot, tagad rīts lēksim roksnā, un tas būs 41. O, tā. Un tad... aizmirst, ko es gribu pateikt. Nu, bezmaksas konsultācijas. Ah, nu jā. Visu laiku steigā un bezmaksas konsultēt cilvēku. Nu jā, tu vari tikties un viņam kaut ko ieteikt un nu, viņam kaut kā palīdzēt. Jā. Uzināt viņa situāciju un kaut kā viņam palīdzēt. Jā. Tas ir labi kā skatīties uz to. Vienkārši bieži vien, bet nu, fokus arī ir tomēr uz pārdošanu. Jā, tu mēģini vienoties arī pa sadarbību, vai ne? Un nu, tā kā paskaidrojot cilvēkam, kas ir tie ieguvumi darbā ar mums. Rekomendācijas nav arī, nu, nav jautājumi, ja cilvēki piezvana, man vajag vot tur pārdot, vai varēs, man jūs, viņi vas pasavietovali, ka хорошого маклера, cik bieži tu to dzirdi, es to dzirdēju bieži, это Игорь, мне вас посоветовали, как хорошего маклера, вы поймете, еще работаете? Да, это я, работаю. Да, я работаю, ну вот, un, jā, tas ir, man liekas, arī svarīgi. Tās apskatas, jā, nu ar viņām ir jārēķinās, vienkārši ja aģents grib strādāt, tad viņam ir pārdošanas pilns, un visu laiku ir nē. Un jautājums, vai tu fokusējies uz tiem nē? Nu tā ir, tu veido savu portfeli, tu nevari. Un arī par to garstāvokli arī, jo tev ir tik daudz visādu notikumu pa dienu, un ja tu atļauj iesaisties tam nē savā galvā, tad tas ātri var nu, palikt par tādu distruktīvu vienkārši sistēmu tevi iekšā, tā kā uzņem tos nē visu laiku. Ko tā ir monēta, kā... ja? Divas puses, yeah. Vienā pusē ir pārdošanas negatīvās lietas, kas ir nē, un viss šis ten iebildumi, ja? Nu piemēram, nu tā kā tu informē, un tad ir nē, informē, nē.
un tā. Un otrs puses, kas ir tās foršās lietas, piedodas pārtrauc, bet varbūt, nu, kas ir tās foršās lietas, varbūt, kas ir monētas otrā pusē, kas jums patīk tajā, vēlreiz atgriežamies pie aģenta darba. Tev patika tas, ka tu esi saimnieks pēc ikdienas funkcijas tieši. Kas ir tas, kas tev patīk? Man ļoti patīk tikties ar cilvēkiem, un, nu, ir tā, tev tiešām arī veidojas tā sajūta, ka tu tā kā palīdzi cilvēkiem, un tu diezgan stipri ietekmē, nu, nezinu, viņu liktenis, es nezinu, vai tā var pateikt, jo no teviem ir diezgan daudz kas atkarīgs, mm-hmm. un cilvēki paļaujas uz tevim, nu, un tā ir ļoti tādā, nu, laba sajūta. Laba sajūta, jā, tieši tā. Nu jā, īstenībā tas ir lifetime commitments kaut kāds, tā kā pārdot kaut ko un tā kā vari palīdzēt. Un ja tu to dari no sirds, cilvēku to jūtu, viņi noteikti ieteiks uzticot. Īstenībā man arī ir daudz cilvēku teikuši, ka, nu, tā kā tieši uzticības faktors, vai tieši uzticības faktors. Man liekas, tas arī pats svarīgākais, jo cilvēkam vajag uzticību. Jā, tas ir pats ietekmē, nu, nevis pats ietekmējošākais, bet viens no ietekmējošākajiem faktoriem, jo tāpatās tur, nu, tā darījuma liek diezgan lielas naudas summas, un tev vajag skriet visam pa priekšu un pastāstīt, kā, kas notiks, arī dot, nu, iespēju par to, ka tas viss ir droši. Nu, es saprotu cilvēku, kas būs tagad, tā kā, nezinu, ķirurgs stāsta, ko viņš tūlīt darīs? Liekas, nu, diez vajag. Viņš iemidzina. No sākuma pastāst. Labi, mēs neiemidzinam, mēs vienkārši stāstam, ko mēs darīsim, un kaut kā tā. Okay. Tad man attieksme ir tāda, kā ja es, nu, kā jūs apskatīju, lai, nu, sarunāt sadarbību ar īpašnieku, un pat, ja es pavisam neko neesmu sarunājis, tad vienalga, nu, es teiktu tam cilvēkam, nu, kaut kādus padomus. Vismaz es viņam teiktu reāli pa kādu cenu, viņa dzīvoklis aizietu mēnešu laikā. Es domāju, pat vot ar šito vienu teikumu uzreiz tas ir, nu, viņam var iekonomēt tur pusgadu laikā, un vēl pie tam viņš, ja viņš, nu, tā kā, dārgāk beigas to pārdos. Nu jā. Bet... Tu tā kā, zini, tipu, tā kā aiziet, parunā, viss tā, un viņš saka, nu tā kā, nesanāk vienoties par sadarbību, tu vienkārši paņem atstāj savu pēdu, tādu, tā kā. Nu, bet ja kas, pa cenu, mm-hmm. tad ir tā. Nu, tā ja kā, tā kas, aiziet, jūs pārdosiet jūsu dzīvoklī pa tādu cenu, tik ilga laikā, mana vizitkārta, vizitkārta, bye-bye. Nu, tā, nu, tas ir slikta kā gadījuma, nu, vismaz tu kaut ko esi palīdzīgi, vienalga kaut kā. Varbūt tajā brīdī tas cilvēks vēl to nesaprota, viņš vēl sapņa par saviem kosmosa cenam, bet pēc tam viņš tevi atceras. Tu vēl darīji tā, tu vēl stāstīji, ka tu uz vizītkartu. Ah, jā, cenu, jā, protams, es prasīju mediju, mūsu sekretārei, lai jā. Tur speciāli būtu vieta atstāt, un es ar pilsvalu ierakstu skaitlī, kāda cena, un atstāju. Jā, uz vizītkartes. Un tas par to, vienkārši, lai cilvēki saprastu, tas skaitlis ir maksimāla cena, par kuru šo dzīvokli ir iespējams pārdot. Jā. Tas nav kaut kas tur zemes skaitlis, lai tā kā, nu... Nu, tā kā, tas nav izteikts piedāvājums viņiem, jā, tā kā, bet tas ir tā kā maksimālā cena, par kuru var pārdot. Da, tieši jā. Tā. Superīgi pieejami, man liekas. Rekur Ilona, čau sieviņai. Pastāsti par valodas barjeru. Valodas barjeru. Valodas barjeru. Es neesmu izjūtis īsti, jo no dzimšanas runāju trijās valodās. Latviešu krievu kā minimums, jau angļi tur pieslēdzās no bērnājums vecuma. Tu lietuviešu arī zinā, ne? Lietuviešu ne, es nezinu. Es tikai. Labi. Krievu zinu labi? Krievu valodas zinu ļoti labi, jo, nu, ar Opi, Omi komunicējām pārstrā vairāk kā mazāk krievu valodā. Nu, un rajonā tad jau arī, nu, krievu valoda arī nekas svešs. No krievu valda ir man dzimtā, ka jūs varat dzirdēt. Yeah. Angļu man runāt vieglāk nekā latviešu valda, jo iepriekšējos darbus es vienmēr, nu, mēs teiksim, skandināvu aviekompānijas, es vienmēr runāju angliski, jo tie tehniki, ar kura man bija ikdienā, nu, tā kā jārunā, viņi bija skandināvi, poļi, no Lielbritānijas, nu tā. Bet, nu, vienkārši jārunā, tā kā un mm-hmm. viss būs okei. Okay. Nu jā, sakt. Bet tāda lieta ir, kad apmēram, saucam procentu apmēram, cik procentuāli daudz to darbu laikā jārunā krieviski, runājot tieši ar klientiem? 50-50. Tev? Arī apmēram 50-50. 50-50, vai ne? Nu, jā, man jā. Arī 50-50. Jā. 50 ar ruskam, 50 latviski. Un ar to ir jāreiknās. Un žēl šeit nav klāva. Klāvam krievu valodu, un viņš sāk ar tevi.
Jūs abi atnācāt. Vienā dienā, tieši vienā tā. Dienā tā bija laba apmācība, laikam, pirms sākām maukt. Un jā, jums abiem ļoti labi sanāk, un viņam krievoloda nav baigi tāda, nu, laba. Nu, viņa nav augstā līmenī, viņš ļoti labi komunicē, ja? Viņš labi atrod vārdus, bet jāreiknās vienkārši, ka viņš nebaidās vienkārši runāt krieviski. Ir tā barjera, ir tā komforta zona. Īstenībā interesanti tas, ka šajā darbā ļoti daudz komforta zonas ir pazūt. Nu, tev jāiet diskomforta zonā. Diskomforts, tev jārunā cilvēkiem, jāvienos par sadarbībām, jāpiedāvā savi servisi savā veidā. Yeah. Nu, es nesaku, ka tu piedāvā servisi, ja, bet nu, tev yeah. ir jārunā krieviski, kaut arī tu nemāki. Tev jāiet rādīt dzīvokli sestdienā, agri no rīta, vakarā. Tev jāiet runāt cilvēkiem, kaut arī viņiem tur ir kaut kāds antipātijas. Nu, bet nu, cik nu tas ir diskomforts, un ja vispār mēs runājam nu, dzīvē tā, lai kaut kas labs notik, tev ir jāiet ārā no tās komforta zonas, jo vienīgais, kas komforta zonā uz dīvām var izaugt, tas ir liels vēders, un tas nav vajadzīgs. Jā. Jā, tā kā tā. Jā, tas nu, man liekas, ka jā, cilvēks, ar kuru tu runā saprot, ka tu esi, tu zini, ko tu dari, un tu gribi viņam paledzēt, tad viņš tev sapratīs. Nu. Arī tā krioloda, man sākumā krioloda bija tik slikta, reāli. Es neko nesapratu pirmajā tikšanās reizē, ka man bija krievis runājuši cilvēki. Es tikai teicu, da, apšķēju dzīvokli, apmēram sapratu skaitus un viss. Un es nesapratu, kurā brīdī es sāku visu saprast krievis tā kārtīgi. Bet nu jau ir okei. Okay. Bet doma tāda, ka tu esi kā aģents saģerbies lietišķi, ja? Nu tur uzvilc kaklasaiti visu. Un tu runā latviski labi it kā un tā. Kā man klienti teica, ničo, Igor, visu harašu, samai galvenai cifru pravienu, viskazvīts ir, visu būt ok. Pats galvenais cifrus pareizi izteikt, un vispareiz būs pareizi. Pats svarīgāk. Jā, jo viņi redz, ka tu tā kā profesionāli to nodarbojies, un viņam pilnīgi vienalga, ka tu nevari runāt krieviski, ja, ja viņi redz, no, ka tu no sirds centies palīdzēt, un tu esi lietišķi ģērbies, un tu to dari profesionāli, viņi nemeklē tur sarunu partneri īstenībā, ja, viņi meklē vienkārši atrisināt savu jautājumu, nopirkt vai pārdot. Yeah. Un, ja tu vari pārliecināt un parādīt, ka vari, tad jau bez valodas to ir izdarīt. Zīmī valodas. Jā, jā, tā kā atbildot uz Ilonas jautājumu, valodas barjera ir apmēram tur 10-20%, ja tev ir riktīgi spēcīgi tāda willpower vienkārši iet un darīt un parādīt. Nu, es tā uzskatu, bet nu, daudziem vienkārši tā ir liela barjera. Nu, nezinu krievolodoju, kā es runāšu krieviski. Zvana? Nu, ko? Vēl kaut kas tur ir jāparunā, ne? Kaut kas bija vēl? Nebija? Jāapstāst. Slinies, par aģentu darbu tik daudz varētu runāt un stāstīt. Pastāstīt kādu smieklīgu notikumu. Tev ir bija kāds, nu, tik smieklīgi. Neatceros tagad. Vajadzēja savākīsim vēl kaut kāds smieklīgākos. Nu, nākamreiz es varam sagatavoties, jā. Nākamreiz vēl tēma. Īstenībā ir kādas idejas, ja kas tiek skatās, varat droši... Mēs plānojam šādas live vēl laist un doma ir vienkārši tās tēmas iepriekš definēt un mums ir interesanti. Jums ir interesanti? Protams. Jā, nu tad mēs varēsim vienkārši sēdēt šitā tēmā un pļāpāt vienkārši pa citām lietām, kas cilvēkiem ir aktuāls. Es atceros, tur vēl bija punkts, kāpēc dažiem sanāk un dažiem ne. Jā. Jo ļoti daudz cilvēkiem aicinājuši sākt strādāt par. Aģentu? Jā, man bija ļoti, kas man bija osas atsūtījis, man Instagramā bija 100% nē, nu nav strādājuši par aģentu, a Facebookā kaut kādi 70% jā, tā kā tur atkarībā no sociālajiem tīkliem, bet apmēram man liekas ļoti daudz strādājuši par aģentu. Cik es dzirdu? Vismaz divas dienas. Vismaz divas dienas točni, tas ir tā, ka atnāk uz ofisu, piezvanu augstu zvanu vai divas, un tad, nu, tas nav man. Man liekas, ka tā ir daudziem bijis, un tad jautājums, kāpēc sanāk, kāpēc nē. Nu, kāpēc sanāk, kāpēc nē, jo man bija posms, kad man, nu, vairāk tā kā nesanāca. Tas ir vienkārši, uz ko tu fokusējies, vai tu fokusējies uz tā kā to naudu, kur tu gribi nopelnīt. Un, protams, vajag fokusēties tādām lietām arī, protams. Bet pats svarīgākais ir fokusēties uz kvalitāti un kvantitāti arī savā mērā, jo tev vajag daudz objektus, tā lai tā aprita notiek. Tev vajag pārzināt tirgu un vienkārši komunicēt, pareizi komunicēt, cenu analīze. Tā ir vienkārši matemātika. 1+1 ir 2. Un par to nu, nav nekādu strīdu. Tas vienkārši tā ir. Un ja tu labi dari savu darbu, vienalga kurā sfērā, tu zini pa soļiem, kas tev ir jāizdara, un tu tos soļus izpildi, tad nu, rezultātam jābūt. Mm. Tad tu gribi teikt, ka cilvēki neizpildīja soļus?
Jā, neizpildīju soļus, un arī tas ir ļoti viegli. Kurš soļus vissmagākais? Vissmagākais tas ir augstais zvans, pat ne augstais zvans. Jā, tu uzvani augstais zvans, tu aizbrauc uz to objektu, tu ievērsi to objektu. Mums bija vairāki jaunaņi, kuriem tur bija 50 augstie zvani, un pēc tam un nekas no tā nenotika. Tas ir, tu aizēji uz to apskati. Tu it kā ievāc to dzīvokli, bet tev jau vajag komunicēt ar to dzīvokli īpašnieku, tev vajag stāstīt par cenām, jo lielākajā daļā gadījuma cilvēks, nu kā vispār, manuprāt, kā notiek tāda cenu izvēle tam pašam dzīvokli īpašniekam, ja viņš nav baigi iekšā neksmo īpašam tirgu, viņš pastāsoja, tas tur ir izlīdz pa tādu ciparu, tas pa tādu ciparu, un bieži vien viņi paši neorientējās, kāpēc tur ir tāds cipars, kāpēc tur ir tāds cipars, tev vienkārši vajag to paskaidrot un to cenu nokriģēt tā, lai, nu, it kā nav arī pa zemu un nav arī pa augstu, bet tā, lai tā ir vienkārši pareiza cena, jo, nu, ja šitā glāze maksā 5 eiro, piemēram, tad viņš viņu nepirks pa 100. Mm. Nu, iet reāli. Nu, tas ir pa cenu, orientēties cenās, lai varētu paskaidrot cenas. Jā. Bet, Roman, ko tu, viņš Roman, tu teici pa 50 augstiem zemiem un nekas no tā. Nu, mums taču bija tāda gadījuma. Jā, un savu jau projām ir tāda. Nu? Nu, man liekas, ļoti svarīgi ir kāda iepriekšējā pieredze cilvēkam. Nu, tieši nevis darba par makleri, bet vispār, nu, kaut kāda cita dzīves sfēra. Man liekas, sanāk tiem, kuriem arī, nu, iepriekš, nu, kaut kāda cita sfēra varbūt, kuriem ir kaut kādi, nu, tā kā, nezinu, kaut kādas uzvaras citas sfēras, nu, pateikt. Ja ir uzvaras, tad? Nu, iedomājies tādu situāciju, tu pārdu... Cilvēks, kurš grib pārdevējs, viņš, piemēram, tur ir kaut kāds IT kompānijas, tur, nezinu, tur, vadītājs. Jā. Pircējs ir kaut kāds, nu, nezinu, tur, direktors. Jā. Un starp viņam ir kaut kāds, nu, nezinu, tur, nevienu negribu tagad apvainot. Nu, cilvēks, jā, kuram, nezinu, tur, nostradājis tur droga savu, jā, nedēļu vai, nu, nu, tie cilvēki sapratīs, ka šitais viņiem nav vajadzīgs, ka viņi daudz efektīvāk starp sevim visu tur sarunas, nekā ar šito makleri. Jā. Nu tā ir. Jā, jā. Tu ļoti labi, ok, un ko dari? Drogas pārdevēji, kurš divas nedēļas strādājas drogās, ne? Nu, man nav atbildes uzreiz. Nu, pirmām kārtām strādāt pēc sevi. Mēs varam šito izgrīst. Nē, tu skaties, ir, man liekas, ka, nu, ot, un tad tagad jautājums, cik ļoti tu gribi augt. Un tas ir viens, jā, bet otrs, tu saki, 50 augstie zvanu un nav rezultāta, jā. Tad sanāk, ka, bet ir Raufa pieredze nav labāka par divām nedēļām drogās. Kad viņš atnāca strādāt. Kādā ziņā? Nu, arī mana pieredze nebija labāka, atvainojas. Tā pašā sākumā? Jā, jā, jā. Jā, nu, cik daudz mums ir šeit, kas ir strādājuši, piemēram, kur, piemēram, dalīja kārtas. Jā? Un tur arī, nu, tur vispār nav cilvēku. Vai arī ir cilvēki, kas ir, piemēram, ir aģents, nu, viens aģents, kurš vispār nebija strādājis, tikai pa kurjeru bija strādājis, jā? Nu, tagad viņš ir reāli legit aģents, visi atzīst viņu, mums ir tikai pa viņu atsaucums gandrīz mājaslapā. Labākās. Nu, tas nozīmē, ka mums ir ļoti laba skola. Jā, un arī, nu, tā ir vienkārši un par to deksmi pēc izaugsmas. Vai tu iekšā tik tiešām dedzi pēc izaugsmas. Jo, ja tev nav tādas lietas, tad, nu, var būt jebkuru un tev, nu, neies nekas. Jo... Bet man liekas, tā vēlme palīdzēt ir tas, kas parāda. Pirmkārt, ka tu esi ar attieksmi atnācis uz darbu, tu esi lietiši saģēbies, tu visu laiku ar entuziasmu izzini to, ko tu dari, ka tu ar datoru strādā vienkārši, nu, galvā, es domāju. Tu visu laiku pēti, kas, ko, kur, un tu, tā kā, visu laiku tev galvā kaut kas backgroundā instalējas, nu, tā kā saglabājās, nu, automātiski, jo tev tas patīk, tev interesē, tev vēlme aug. Un... Tad, kad tu zvani tiem IT-šnikiem un tiem visiem direktoriem, tu jau viņiem stāst pa cenām, viņi jau paši nezinu viņus. Ar deksmi, ar interesi. Un tu esi līdz sadēļbies, tu atnāc, un tur nav jautājumu vairs. Es domāju, tev vairāk motivācija un tā kā entuziasmas. Tas racionālais entuziasmas un motivācija. Tās ir divas lietas. Jo, laikam, tie 50 augstie zvani bijuši tāpēc, kad vajag viņus, nevis tāpēc, kad gribās. Jā. Yeah. Arī tā. Nu, tad jau arī, nu, ja tu uzvan to augstos, un tad ir runa par to, vai viņš ir aizgājis to objektu, vai nav aizgājis, vai viņš vispār ir tic iekšā dzīvoklī. Bet nē, bet pēc tā, tur zini, kas vēl ir, tur pēc tam ir šitais ten, vai tev ir, vai, nu, ir dabas
dabīgi piedzimuši pārdevēji, it kā. Viņi vienkārši tā ir izveidojušies, ja? Nu, tur viņi tā. Bet ir taču cilvēki, kuri, man bija, kad es vēl viesnieku ielā strādājām, tur bija šoks, kurš reāli neko nerubīja uztaisīt četras darības, reāli neko, viņš tik saka, jā, krata galva, viss forši. Un es pēc tam slēdzos klāt un visu daru. Un viņš bija vienkārši harizmātisks čoks, kurš vienkārši iet un starp citu runājot, reku, man te ir viens jautājums, kas man patika no Kārļa. Čau, Kārli, es nezinu, vai tu vēl joprojām esi pieslēdzies, sveiciens Aver. Un gribēju atbildēt jautājumu par meitenēm, sievietēm, maklerēm, kā ar tām, kā veicas tieši sievietēm šai biznesā, kā viņām, mēs esam izteikts vīriešu kolektīvs, piemēram, ja? Un ir vēl citas aģentūras, kas ir izteikti vīriešu kolektīvi, un ir arī, kur ir izteikti sieviešu īstumā kolektīvs, vairāk sieviešu, cik tāds. Un man liekas, tas tā vienkārši, es nezinu, varbūt jūs varat atbildēt, kā jums liekas? Kā ir ar sievietēm, kā viņām veic šajā biznesā mākleriem? Vai jūs esat satikuši daudz, ka vīriešiem labāk sanāk nekā sievietēm? What's up? Es laikam izvairīšu tas komentēt. Labi, tu labāk nekomentēt. Es domāju, ka sanāk vienādi, visiem var sanākt. Jā. Tas nav atkarīgs no... Es pilnībā piekrītu, ka tas nav atkarīgs no dzimuma, un es personīgi esmu iepriekš strādājis, kur man liekas, ka vairāk bija, nu, vismaz dzīvojumām, platībām strādāja vairāk sievietes. Man ļoti patika īstenībā arī tajā kolektīvā strādāt, saprotu paši. Vide ir, nu, savādāka, ja? Bet arī savā ziņā patīkama. Tieši, kas man vairāk patika tur? Kārtība. Kārtība, klusāk. Kaut kā viss notiek vieglāk, nu tieši nav tāda hasla ritīga, viss notiek tā mierīgāk. Un varbūt arī tāpēc veidojas kolektīvi, kuri vairāk tā, ir kaut kāds tur 50-50, bet es arī nedomāju. Man liekas, tas ir vairāk tā kā no vadītāja ir atkarīgs, kāda ir kultūra. Uzņēmumā. Jā, iespējams, jā. Jā, jo, nu, mēs pārsvarējies šeit visi esam jauni, un, nu, mums ir tāda kultūra, kādas citas vietas var būt citāda. Man liekas, tas ir tieši no vadības ir atkarīgs. Jā, iespējams, bet, nu, ņemot vērā to, kā man veicas, piemēram, ar meiteņu apmācīšanu, tik esmu redzējis, ir tik daudz potenciāli superstāri bijuši. Bet vienkārši nav sanācis tā, ka viņām šeit ir sanācis iestrādāties. Es pat nezinu, kāpēc, bet es zinu tikai to, ka potenciāls ir daudzām bijis lielāks nekā. Nu, iespējams, tāpēc, ka mēs esam liels tā kā, vīriešu kolektīvs, kur, nu, es nestāvušu, mēs esam tā kā reāli draugi, ja, savā kaut kādā, nu, savā ziņā, ja, ir profesionāli vidi, visi baigi labi. Bet, nu, tā tas ir, daudz uzņēmu veidojas kaut kāda tā kultūra, vide, un tas savā ziņā arī, nu, katrs atrod savu vietu. Un tāpēc tā iespējams ir izveidojies. Bet Megija tik ļoti labi iedarās mūsu kolektīvā. Jā, tas ir. Čau, Megija. Reāli, tā kā mēs neesam glūži tikai čaļi šeit, mums ir Megija un viņa atbild par visu. Jā. Mēs atskaitamies visu laiku Megija un viņa ir labākais boss ever. Tā. Kāda nozīme ir kolektīva jūsu darbā? Kā ieteikmē motivē, konkurē kolēģi jūs ikdienu? Arī tas pats? Nu, es varu pateikt, ka man tikai motivē. Un kā es skatos uz mūsu kolektīvu, mēs esam vilkubars un mēs ejam pēc sava. Jā, un tas ļoti liela nozīme. Es no sevs varu pateikt, tā ir ļoti liela nozīme kolektīvam. Tas, kā mēs strādājam, tas, kā mēs ejam spriekšu ar saviem uzskatiem un principiem. Jā, es domāju, ka nekur citur nebūtu kā šeit. Tieši es esmu pareizajā vietā, pareizajā laikā. Un viss, tas tā arī ir. Krūtākie. Kā vēl ar kolektīvu vispār? Kā tev liekas vispār? Kāda nozīme ir kolektīvam jūsu darbā? Vai ir kaut kāda nozīme? Nē, nu, protams. Jo arī es gribēju pieminēt arī, kā Dans Pena saka, miljardieris tāds viens. Tu esi tie 5 cilvēki, kas ikdienā tev atrodas apkārt. Tad iedomāsimies, nu, ja būtu savādāka vide, nu, nebūtu tā enerģija mums šeit, tad, nu, es domāju, ka arī mēs tik pārliecinoši neiet uz priekšu.
Nē, nu jā, tas par tiem 500 cilvēkiem to daudz saka, jā. Jā, nu tas ir ļoti nozīmīgs. Bet tu neesi tik daudz birojā īstenībā. Tev tā vieta vispār neietekmē, man liekas, ne? Vai ietekmē? Cik daudz tu jūti vispār no kolektīva? Ka tev kaut ko kolektīvs vispār, nu tā, tur šurp vai tev, nu padalies varbūt, ko tu domā par to? Kāda nozīme ir kolektīvam mūsu darbā? Vai aģentam jaunajiem būtu svarīgi izvērtēt kolektīvu? Nu, obligāti. Bet, nu, man liekas, šajā darba tev jābūt arī... Nu, neviens nedarīs tavu darbu tava vietā. Tev jābūt tādam cilvēkam, kurš varš pats visu izdarīt. Mm. Bet, protams, kad tu... Nu, tā ir ļoti patikama sajūta, ka tu esi starp cilvēkiem, kuri domā līdzīgi tā, kā domā tu, kuriem ir varbūt līdzīgi uzskati vairākus jautājumus, kuriem patīk darīt to pašu, ko patīk darīt tev. Pēc, nu, protams, tā ir milzīga nozīme. Jā, super. Man jāpiekrīt, es tieši tā padomāju, un kas man vēl visvairāk patīk. Tu teici pa vadītāju, ja? Nu it kā es skaitos vadu, ja? Bet nu, es cenšos maksimāli maz vadīt, ja kodīgi. Ja? Nu ar domu, kad es tad noteikšu, kā kurš ko darīs. Ja? Tieši kolektīva. Mēs katrs esam individuāli, un it īpaši šajā laikmetā, man liekas, ļoti svarīgi saglabāt katru cilvēku individualitāti. Tāpēc man tagad ir īpaši patīk tas, ka katrs var izvēlēties tos 5 cilvēkus, bet visiem ir viens šis te darīt, ko tu teici. Ja? Katrs var, nu, tādā ziņā. Ja? Varbūt arī tāpēc meitenes, nu, tur ir reāli 3 meitenes jāiem ir tiekšā, un tad viņas varbūt noturētos. Ja? Bet vienai viņai varbūt ir grūtāk, bet nu, ne pa to. Tā kolektīva būšana, viņa ir ļoti svarīga jaunam aģentam tieši, lai viņam nebūtu garlaicīgi. Bet tas ir... Es personīgi tik ļoti nepiekrītu tam, ka kolektīvam jābūt kaut kādam, tā kā pēc tam jā, varbūt, lai augtu un mērķi būtu uzstādīti un tā, bet lai sāktu strādāt, tev nav laika draudzēties, tas ir mans uzskats, jā, jūs varat domāt, kā jūs gribat. Tev nav laika tur spēlēt kārtas un runāt par to, ka jums abiem ir suns mājās vai arī jums abiem patīk tenis, jā. Man, piemēram, būtu pilnīgi vienalga. Man interesē, kas notiek imantā, man interesē, kādas cenas ir imantā, man interesē, lai aģentūra iedod visus resursus, lai es varētu to darīt. Vispārējais man neinteresē. Man personīgi interesē, piemēram, es brīnos. Man pat patiktu, ja vienkārši, nu, šeit viss ir cool. Vienīgi tas, kad man liekas, pat ko es paņēmu arī no iepriekšējā kolektīva, tieši funkcijas, kā cilvēks ko dara, operatīvi, kas nav pareizi, kas ir pareizi, kas ir produktīvā, kas ir mazāk produktīvi. Man svarīgi liekas, ko cilvēkiem es ieteiktu, laikam skatīties, lai kolektīvs ļauj tev augt, lai kolektīvs var dot tev pieredzi, lai kolektīvs var iedot tev piemērus, lai kolektīvs ir draudzīgs, jo man patīk humors, tas ir forši, tas ir fun, man patīk mūsu humors, ideāli, visi baiku, bet jā, lai kolektīvs tieši ļauj augt, nu tas, laikam, svarīgākais. Bet nu to veido, laikam, vadītājs, ja tur visi ir apmācīti pareizi, tad jau visi tālāk padodās. Labi, atbildējam šo jautājumu. Next! O, atdeve ļoti laba iekšējā kolektīva ir galvenais. Atdeve ļoti laba iekšējā kolektīva ir galvenais. Jā, ot, Kārli, paldies, tā ir atdeve. Ja ir atdeve, tad principā, nu, kolektīvs panesās, viss normāli, visiem iet. Nu, es nevarētu nostrādāt, kur visi sēž un neko nedara. Ne? Kaut gan, bet nu labi. Tas mēs liestu to. Tā, kāpēc? Nu, kad es strādāju Baltkomā, tur bija tāds kolektīvs, ka 90% neko nedarīja, man pilnīgi bija viena. Es vienkārši, es zinu, ko es gribu darīt, es to darīju, un es biju tā kā. Es jau redzu, tu tā skaties un nepiekrīt. Es jau pēc skatiet, redzu, tu reāli nepiekrīt. Un tad saki, jā. Nu, man ir tāds raktors, varbūt. Tu vienkārši paskatīsies un iesi tālāk. Esmu tā kā introverts pēc no savas dabas, tāpēc... Nu, tāpēc tev, jā, kolektīvs nav tik svarīgs. Ļoti labi. Kāpēc aģents strādā kādā kompānijā, nevis individuāli? Vai arī kāpēc aģents strādā individuāli, nevis kādā kompānijā? Jo tu ķēdi veidojās milzīgs, tas ir milzīgs marketinga tīmeklis, nu vismaz mūsu kompānija un... Nu vispār, ja tu esi jauns tikko sācis, kā tu arī, es pat neiedomātos, nu kā vispār tu vari uzsākt to darbu, jo nu daudz kam ir jābūt dokumentācija, juridiskās kaut kādas zināšanas arī kaut kā jāiegūst ir tā, lai naudītu to darījumu, un pēc tam
saruna ar kolēģiem, varbūt kolēģiem, kolēģiem līdzīgi objektu, runā ar kolēģiem par objektiem, par klientiem, kas ir skatījušies, tā lai savus objektus var piedāvāt savu kolēģu klientiem, un tur tas viss tas tīmeklis, un tāds iet uz priekšu arī. Jā. Kā tev liekas? Cilvēks apskatījās dzīvoklī imantā un teica, ka viņam dar imanta un turciems. Tu strādā imantā, es strādāju turciemā. Es redzu mūsu sistēmu to cilvēkos, viņam zvanu piedāvāja savu īpašumu. Līdz ar to mums vienmēr ir daudz vairāki klienti un strādā daudz vieglāk un pārdodamies ātrāk un efektīvāk dēļ tā. Nekā cilvēks būtu viens pats. Man liekas, ir ļoti daudz rekomendācijas tagad jau sāk mētāties no vienu uz otru un labās atsauksmes un vispārējās. Jā. Nu, principā, es laikam atbildētu uz Kārļa jautājumu ar tādu, ka nu, komandu var izdarīt vairāk nekā viens. Tas ir, ja cilvēks to saprot, viņš izvēlas kompāniju. Tālāk jautājums jau pēc kolektīvs, kādam svarīgs, varbūt kādam svarīgi ir kaut kādi prestiži, ja? Atzīta, neatzīta. Ja? Citam varbūt kaut kādi tas nodrošinājums, ja? Kas tiek dots. Ja? Katrs vērtē pa savam. Bet, jā, izvērtējot šīs pāris lietas, tad izvēlās komandu, un tad aug kopā ar komandu, kā NBA. Bet tur neizvēlās mani, nevajag viņi izvēlās. Mika, tu skaties, uzrakst NBA izvēlās spēlētāji komandu, vai arī viņus nodartē, un viņi vienkārši, ok. Man liekas, ka nē, viņi pārī, viņi izvēlās. Ok, es neskatos basīt, kur ziņas ir, ok. Labi, bija mums kaut kāda vēl lietiņas, par ko parunāt, vai? Nu, es gribu atgriezties vēl varbūt nedaudz pie tā, kāpēc, nu, tik ļoti patīk šis darbs un tā kā saistot ar ikdienu. Tikai nereklamē, labi? Vai cilvēki nepadomā, ka šitā ir kaut kāda nekustam īpašam aģentu darbu reklāmē? Jo mums komandā cilvēki pietiek, un mums nav tā, ka mums vajag tagad pieārīt aģentu darbu, ja aģentu pietiekam starp citu. Piedot, tu pabeigsi, ja, bet uz vienu darījumu, ja, cik mums... 7 makleri uz vienu darījumu, kaut kas tāds bija. Mēs parasti reiknam, ka 7-10, jo ir tā, ka saimnieciskā darbība starpniecību darījumus un nekustamiem īpašumiem uzņēmumu reģistrēja, nu, nenormāli daudz sareģistrēta, ja, un kaut kur skaitīts, man liekas, varbūt ne tas bija tas skaitlis, ko mēs skaitījām, bet bija tā, ka apmēram 7 štukas, 10 štukas ir reāli, kas starpniecību nodarbojas. Un tad ir 1000 darījumi Rīgā. Jā. Un tad ir jautājums. Par to, ka tur ir daudz makleri, es vispār neuztraucēju, es tā kā strādāju purciemā, es zinu, tur trīs cilvēki reāli pārdot purciemā. Tu viņu zini? Es viņu zinu, jā, un viņu zinu mani. Un, nezinu, nu, pārējie tie simti, nu, tas ir niečom. Niečom, jā, bet tā ir, ja tu paskatīsies, cik daudz ir aģenti un cik daudz darījumu, nav uz vienu darījumu aģents. Jā. Nav. Un kāpēc es to teicu? Es nezinu vairs. Es neatceros, bet tu kaut ko teici. Tu arī aizpildēji kaut ko. Votā! Tā, votā, votā. Par to ikdienu mēs vienkārši runājām. Jām sākuši. Nu labi, ko mēs par to ikdienu? Miks prasa, lai es atkārtoju jautājumu. Nu, davai, NBA spēlētāji izvēlās šito ten komandu, vai arī viņus nodraftē, un tad viņi vienkārši paraksta līgu? Vai viņi var izvēlēties komandu? Makleri var. Viņi izvēlās. Un, jā. Ir īstenībā aģenti, kas ir mainījuši kompāniju diezgan daudz. Es jau, nu, mēs taču zinām aģenti. Nu, tas nav slikti, varbūt arī meklē savu vietu. Zin, kā. Ir aģenti, kuri zina, kas ir mainījuši un ir atraduši un sen jau tur strādā. Tajā vienā. Nu, arī tas ir tā apkārtne, kurā tu atrodies. Arī jautājums bija par to, cik lielu lomu spēlē tieši kolektīvs. Ar to mēs jau atbildējam. Jā, jā. Mhm. Nu, labi, ko kolēģi? Man liekas, normāls laivs. Pirmais laivs ir labs. Nevienu krūzu nav apgāst. Jā, no sākuma nedaudz stresiņš gan bija. Nedaudz. Bija stres? Nu, pavisam minimāli. Nu, nav jau tā, tik daudz 38 cilvēki, tas nav kosmos. Cik ilgā laikā mēs līdz sotakam tiksim? Ar otro laivu. Ai, labi, mums vajag interesantas tēmas, lai cilvēkiem ir interesanti. Nu, mums kā nekustam īpašam aģentiem, mums ir kas? Mums ir nekustamies īpašums, mums ir nauda un mums ir cilvēki. Tās trīs lietas, pa kurām mēs vienkārši precīzi visu varam pastāstīt, varam papļāpāt, varam atbildēt uz jautājumiem. Jums šie jautājumi ir uzdodiet rakstīt komentāros. Nebaidieties, provatīvāks jautājumus uzdot. Jā, mums te viss ir
viss, straight up. Jā, straight up, viss atbildes būs un droši uzdodiet jautājumus. Un mēs tāpat arī nekautrēsimies un taisīsim jaunas tēmas. Un jaunu tēmu es vēl tagad nevaru pateikt, kas mums būs nākamā, bet tāda būs. Nu ko, jūs vēl kaut ko novēlēt gribat mūsu 38 cilvēkiem, kas ir pieslēgušies? Ja kaut ko novēlēt, tad novēlu visiem atrast sevi un iet uz priekšu, iet uz izaugsmu un vienkārši kaifot no dzīves. Jo kam tad šī dzīve ir domāta? Izbaudīt, iet uz priekšu, augt un tad super. Jā, nice. Roman? Es pievienojos Ralfam, visiem veiksmi. Jā, mums pozitīva viņa vienmēr būt, neskatīties uz kaut kādām negatīvām lietām, jo kam tas ir vajadzīgs? Jā. Tas, ko es arī gribēju pateikt, pēdējais message manis. Jā, labi, paldies Rafam, paldies Romanam. Paldies visiem. Visiem sveicies no Tribus un tiekamies jau nākamajā domājumā daļā. Jauna tēma, jauni jautājumi, jauni lietas. Jā, paldies visiem, veiksmīgu jums pakaļ. Jā. Tāds būs certificēta nekustamā īpašuma vērtētāja viedoklis par provizorisko vērtējumu gadījumā, ja pircējs izmantos hipotekāro kredītu. Apkopojot iegūto informāciju, nosakām reālo pārdošanas cenu, atbilstoši jūsu noteiktajiem termiņiem. Lai par mūsu noteikto pārdošanas cenu arī veiksmīgi veiktu darījumu, ir jāievēro pareizi pārdošanas principi. Kā tad sagatavot savu īpašumu pārdošanai? Un kā pareizi veikt komunikāciju ar potenciālajiem pircējiem? Seko mums, pastāstīsim!